tas ir bijis. Un tas šogad ir tā doma, to visu, protams, teikšu tā atkārtot, kā ir, bet, protams, citā kvalitātē, citiem uzņēmumiem. Un kopumā esam pulcējuši aptuveni 40 uzņēmumus, organizācijas, no kurām 8 tādas valstiskas tipa organizācijas, kā ārējas, pārtiks veterinārais dienas, tas pats Latvijas tehnoloģiskais centrs un, protams, Eiropas biznesa atbalstīgas, kas ir ļoti veiksmīgs sadarbības partners mums visu šo gadus, jo mēs esam ar biedri tanī. Bet, ja mēs runājam par uzņēmumiem, tad šogad ir tā vairāk, tā kā mēs spiežam, ja tā var teikt, uz tādiem destilātu produktiem. Mums stendos būtu tādi interesanti produkts, kas, piemēram, saucās mežonīgā datela. Datels Latvijā neaug, bet produkts ir tapis Latvijā, te patās no mūsu Latvijas lauku uzņēmumiem. Tad mums ir vēl arī ļoti interesanti produkti – sēnes. Nu, kas ir sēnes? Sēnes nepat kas īpaši nav, bet nu, tās austras sēnes var būt dažādas garuma, lieluma, krāsas un vispārējais. Dažas no tām varat redzēt šeit pat ārā ekspozīcijā, var arī paprovēt. Tad būs ēdami šķīvīši. Apēdat savu karbonātu, pēc tam apēdat arī šķīvīti. Nu tā zolīte, lai nekas nemētājās apkārt, nu, ja negribaties šķīvīti, nu, tad var palikt zem eglītes, varbūt tur kaut kas izaugs. No sēņu micēlijām apstrādāt sēņu micēlijas, izprasāt šķīvīšos, arī var apskatīties te patās pie mums šeit ekspozīcijā ārējā. Tad ir ļoti daudz un stipri pārstāvēt būs dažādi bezglutēni produkti, jo aizvien vairāk cilvēkiem parādās šīs alerģiskās iezīmes uz šiem glutēni produktiem un šī inovācijas stendā jau pagājušajā gadā bija. Labi pārstāvēt, tad šogad ir vēl vairāk, un es skatos, ka ļoti daudz izstāžu dalībnieku arī ir ņēmuši vērā šo problēmu, kas rodas cilvēkiem, un līdz ar to ļoti daudz produktu ir no šīs grupas. Ja mēs runājam vairāk tīri par tādām tehnoloģiskām inovācijām un tehnoloģiskajiem produktiem, tad tagad šogad ir tāda tendence, es pat teiktu, pēdējo 2 gadu laikā ir digitalizācija, un līdz ar to arī mūsu stendā ir vairāk tādi digitālie risinājumi. Nu, piemēram, galvenokārt šie digitāli risinājumi ir tieši mikro un mazajiem uzņēmumiem. Mums stendā būs uzņēmums Odisei Studio, piemēram, kurš piedāvās digitālās klientu kartes, kurš var ieviest jebkurš mājaražotājs, jebkurš mikro uzņēmums, jebkurš, un tas neprasa ne simtus, ne tūkstoši, tā ir abonēšanas maksa, un tas ir pieejams jebkuram. Tad nākošais, kad mums būs tāds interesants, būs Inpass uzņēmums no Liepājas ar saviem digitālajiem un mašīnu redzes risinājumiem, kas arī ir ieviesis ļoti daudzās dažādās jau Latvijas pārtikas rūpnīcās un arī, teiksim, tikai lielais, bet arī mazāk izmēra. Tad nākošais mums ir Vozerums, arī digitālais uzņēmums, kas nodarbojās tieši ar temperatūras kontroli pie pārvadāšanas, jo mēs visi zinām, cik tas ir aktuāli un būtiski šiem sasaldētiem produktiem, ievērot šos temperatūras režīmus gan pie pārvadāšanas, pie pārkraušanas. Būs arī uzņēmums PTE, kas piedāvā klientu apkalpošanas un vadības risinājumus. Tā kā no digitālā ziņā šogad arī būs mūsu inovācijas stends diezgan labi pārstāvēts ar tehnoloģiski orientētiem uzņēmumiem. Kā jau es minēju, jau Rolands jau pieminēja, kā jau ierasts ir arī kontaktbirža. Šogad skatāmies tā, ka plānojumi būs aptuveni, tā kā katru gadu aptuveni 100 dalībnieki no dažādām valstīm, ne tikai no Latvijas un Eiropas, bet arī no eksotiskākām, no Vietnamām, no Vietnams, piemēram, no Latīņa Amerikas ir arī. Tā kā aicināt arī tie, kas vēl varbūt skatās un domā, lūdzu reģistrēties dalībri bez maksas kontaktbiržā, izvēlēties šo iespēju satikties ar šiem potenciāliem sadarbības partneriem. Bet, kā jau es teicu, 20 gadi, vajag kaut kā izcelties, nu, mēs parasti ar kaut ko izceļamies. Tad šoreiz mēs mēģināsim izcelties ar kaķi maisā. Tātad, ir tāds kaķis maisā. Un kādam ir ideja, kas ir tādī kaķī maisā iekšā? Nav, jā? Nu, labi, mēģināsim vilkt ārā to kaķi maisā. Bet, lai būtu interesanti, tad, kad izvilksim kaķi no maisa laukā, tā, lai nav tikai, ka mēs runājam, bet lai arī jūs runājat, tad jums būs viktorīna. Un būs divas balvas, Džintru varbūt var parādīt. Viena balva būs par to, kurš pareizi atminēs, kas tas ir. Un otra balva būs tam, kuram būs oriģinālākā ideja, kas tas varētu būt, pat ja nepareizi. Mums ir vāciņš. Tas jau ir labi. Iekšā ir, bet tādā nevajag.
Tā. Nu, ir idejas, kas tas ir? Kaut kas ārpus. Nē, nu var jau kopēst. Es saprotu, ja tagad tās... Jāmin, tas, kas ir kas iekšā. Tas ir? Kas tas ir? Kas tas ir? Dzirnavs. Dzirnavs, nu nav slikti. Doma pats ar parādi cilvēkiem. Tur ir kastīts, muka. Ar loķīti. Nu labi, tā ideja nav. Iekšpusē. Lejer, kas tā ir labi. Tā iekšpus vajag parādīt? Smiesti kūšana. Tā, tas nav godīgi. Labi, Rolandam var iedot balvu pa pareizu atbildi. Man nevajag. Tā, nevajag. Solīts ir solīts. Tā tad, jā, tas nebija paredzēts. Viņi pat nezināja, tā kā tas nebija sarunāts. Principā, jā, tas ir sviesta kūlēs. Kāpēc viņš ir sviesta kūlēs? Tāpēc, ka jūs jau varbūt lasījāt, ir tāda lieta, kā pieminēt, kā inovācijas sviests. Nu tad kaut kā pēc, nu tad kaut kā tas jāparāda, lai viņš tā smukāk un interesantāk izskatās, ka tas ir inovācijas sviests. Un tad te ir teikt jautājums tāds, nu kāpēc inovācijas sviests? Nu pirmkārt jau tāpēc, ka mums, lai mēs panāktu Eiropu un apdzīt, mums vajag tos inovatīvos produktus. Nu, tāpēc ir, tagad mēs tad izdomājam, nu, tad kaut kā jāakcentē tā inovācija, jāaicina cilvēku vairāk uz diskusijām, un tas būs tas diskusija cikls trīs dienas garumā, kopumā vairāk kā 60 dalībnieku būs šīs diskusijās. Aptuveni pie 20 paneļiem un dažādas arī, teiksim, balvu pasniegšanas ceremonijas, bet nu tagad par to inovāciju parunāsim. Šī gadījumā inovācija mēs skatāmies vienskaitlī kā procesu, un šī viena skaitlī inovācijā kā procesā rodas ļoti daudz inovācijas, kuras mēs pēc tam rādām mūsu inovācijas stendā. Un tagad, lai tās inovācijas tā labi sakultos, nu tad jāsāk viņas kult, un tad sākam skatīties, kas mums tur sanāk no tās kulšanas. Bet jūs jau zināt, kad kuļi nu reizēm sanāk labi, reizēm sanāk slikti. Reizēm tas sviests ir labs, reizēm viņš ir pārkults. Un reizēm paliek tikai paniņas. Nu līdz ar to, skatīsimies, kas sanāk sestdienas vakarā, ko mēs sakulsim, un kāpēc ir tas sviests. Sviestam šī gadījumā ir tāda duāla nozīme. Pirmās Latvijas laikā sviests bija viens no galvenajiem eksporta produktiem, ar ko Latvija lepojās. Un vēl ar vienu mēs tagad to bieži pieminam. Līdz ar to, tāpēc mēs izvēlējāmies šo nosaukumu sviests, bet reizēm ir arī tā, ka nu viss aiet pilnīgā sviestā. Nu ir kā galīgs muļķības ir rezultātā. Un tāpēc šim sviestam ir šāda dubultā duālā nozīme. Sviests kā skaists un superīgs eksporta produkts, un sviests, ka nu ir galīgi kaut kas sagājis šķērsām. Un tad, kad ir galīgi sagājis šķērsām, tad mums tagad jāskatās, kas te bija šķērsām tad ir visā procesā. Vai mēs paši nepareiz kūlām, vai kaut ko sliktu ielējām. Nu, vislabāk jau to, protams, ir novelt uz valdību, ka valdība pie visu vainīga. Tad nav jāmeklē meklētājs. Tā kā visus aicinām uz inovācijas sviestu, īsumā jūs iepazīstinājām, bet ko es varu pateikt, mēs jau jums visi nepateicām. Tagad ir vērts atnākt, ir atnākt uz atklāšanu, tas ir ceturtdien, 12. Inovācijas sviestu varam vaļā uz galvenās skatuves un piedalīties visi trīs dienas. Paldies! Paldies! Protams, Riga Food nav iedomājums bez pavāru konkursiem. Jā, nav iedomājums bez pavāru konkursiem. Vārds Svetlana Airiškovai. Paldies! Prieks jūs esat redzēt. Pavāru klubam arī 20 gadi šogad. Tāpēc mēs esam sagatavojuši diezgan garu un interesantu programmu. Stāstīšu hronoloģiskā secībā, tātad pirmajā dienā mums ir Baltic Tasty Awards konkurs Baltijas produktu ražotājiem, kurus mēs rīkojam otro gadu, kā jau Rolands jau ir minējis, kopā ar BT1. Mēs esam divi vienlīdzīgi partneri. Šobrīd ir pieteikušies 82 produkti. Mēs esam pielikuši šogad vēl vienu kategoriju pusfabrikāti. Un tur ir ļoti daudz produktu. Vismazāk produktu, diemžēl, ir piena grupā. Mēs ļoti aicinām sūtīt savus pieteikumus. Mēs esam pagarinājuši termiņu līdz 30. augustam. Mēs esam arī nedaudz pastrādājuši pie inovācijām un digitalizācijas. Un šobrīd mums viss ir elektroniski, visi procesi ir digitalizēti. Cerams, ka mums nebūs nekādu kļūdu vērtēšanas procesā, ja mēs mēģinām. Pavāri parasti nav ļoti digitāli, bet mēs cenšamies.
Nu, lūk, žūrija ir starptautiska, kā arī pagājušajā gadā mēs aicinājām gan Baltijas valstu pavārus, pa trīs pavāriem no katras valsts, no Latvijas, Lietuvas, Igaunijas, lai būtu tā kā vienlīdzīgs skaits. Žūrijā šogad ir aicināta Lietuvas un Igaunijas arī pavāru asociācija prezidenti, jo mēs svinam 20 gadu jubileju, mums ir tāds supergads, un tāpēc būs tāda super žūrija. Gan Darius Kacinas no Lietuvas Bokjusdor asociācijas prezidents, gan arī no Igaunijas, tāpat Dmitrij Dimjanovs, un no pavāru asociācijām Taigo Lepik un Justinas Kapkavičus. Ir starptautiskā žūrija, viens pārstāvis no Islandes, no Bokjusdor Islandes akadēmijas, un arī no Anglijas, Franciana Tartari, kura pēc tam būs galvenā žūrija konditoru konkursā, bet pēc tam par to nedaudz vēlāk. Ir tehnologi katrai grupai, produktu grupai un dzērienu speciālisti. Un dzērieni, kā arī zivju produkti, ir visvairāk pieteikušies. Nu, ir prieks, ka mums ir stipri zivju produkti. Tiešām mēs lepojamies par to. Arī pagājušajā gadā bija ļoti labi rezultāti un dzērieniem bija visvairāk punktu no vispār no visa konkursa. Un mēs esam arī izdomājuši jaunu tādu punktu nolikumā, ka mēs izvirzīsim ne tikai zelta, sudraba un bronzas medaļas, bet arī saskaitīsim pēc kopējā vērtējuma 5 platīna produktus un gada griezumā izmantosim tos produktus, Latvijas produktus, mēs tomēr esam Latvijas pavāru klubs, jā, no tiem, kas saņems kopvērtējuma 5 produktu tikai Latvijas, mēs izmantosim visu gadu visos savos pasaukumos. Tas ir brauksim uz ārzemēm, prezentēt startautiskos konkursos un, protams, arī Latvijā, jo mums šogad ir arī vēl viens jaunums, mums ir nodibināta tāda mācību virtuve, kura ir ar Trīpni izgales ielā radošas industrijas tehnikumā, un tad mēs tos produktus mēģināsim attīstīt un tiešām palīdzēt tiem Latvijas ražotājiem būt redzamiem ne tikai konkursa laikā, bet visu gadu. Tad nākamais, kas mums ir tradīcija, 6. Datums piekdiena ir Latvijas gada pavārs. Tas jau ir ar lielu vēsturi un Reatona zelta pavārnītes ieguvējs, to jūs redzat šeit. Redzēt, visas plāksnītes apkārt ir pilnas un mēs liksim jaunas plāksnītes, jo nu, nepietiek vairs vietas, kur rakstīts. Šī pavārnīca ir ceļojoša, kā jūs zinat, un jau otro gadu dzīvo šai restorānā, jo Nils Dzievele, mūsu slavenais Nils Dzievele, kas ir pārstāvējis Latviju Bokjusdor, viņš ir dabūjis šo pavārnīcu 2 gadus atpakaļ, un Valērija Čudova, kas strādā šeit, konditors un pavārs, viņa arī ir dabūjusi pagājušajā gadā. Un Valērija startē šogad arī atkal konkursā, kas priecē, ka arī Nila Dzieveles pagājušā gada pavārzēlis Agate Batraka šoreiz starta jau kā pieaugušais pavārs Latvijas gada pavārā. Mums ir slavenāki vārdi šajā sarakstā, 5 konkursanti šogad ir Latvijas gada pavāra konkursā pieteikušies, bija 6, bet diemžēl viens nogāja no trases, jo kā jau mums visiem zinās, ir trūkst darbinieku un nu jā, būs 5. Bet nu, slavenākais vārds šai sarakstā ir Dinārs Zvidriņš, kur startē neskaitamo reizi, 5. laikam 5. reizi viņš startē, kas piedod pārējiem motivāciju nedaudz tādu modru, tādu viņi domā, kas tad būs, jā, jo viņš ir tiešām stiprs, bet nu, mums ir prieks, ka interese bija īstenībā liela par pavāru konkursu. Bet mēs esam izveidojuši kaut ko jaunu. Latvijas gada restorāna konditors. Mēs esam noņēmuši no uzdevuma pavāriem desertu un izveidojam jaunu nomināciju. Un to nomināciju atbalsta Lavaca. Būs blakus pavārnīca Zelta Tasīte, kura šobrīd to pavisam jauna un pavisam tāda spīdīga, pat cik pirmo gadu. Un restorāna konditoros mums ir 4 dalībnieki, notiek arī piekdien 6. Datumā no rīta viņi nāks uz 8.30, un konditori parasti ir tādi agrie putni, viņi nāks, kamēr vēl izstāde vēl nav
nav apmeklētāji un tad izsniegs savus divus desertus. Viens no viņiem ir vegānais deserts ar šokolādi vegāno. Un tad otrs deserts būs tāds klasika vairāk, izsniegs jau tad, kad varēs garšot, kad būs viesi no 10. līdz 11. pēc grafika viņi atdos tās porcijas, varēs redzēt, garšot nevarēs, varēs tikai redzēt un tad pierakstīt to restorānu, kas ir labākais un pēc tam apmeklēt viņu. Tātad visi konditori ir no restorēniem konkrēti White House, tātad ferma, kā es jau teicu, kā arī Mīkla un Mils, jā. Tie bija tie drosmīgie pirmie, kuri nekad nav startējuši un tie nolikums ir jauns. Un tad mums būs arī ko sūtīt uz starptautiskiem konkursiem, ne tikai pavārus, kuri jau ir diezgan zinām pasaulē, bet tā, ka mēs braucam jau daudzus gadus, bet arī konditori. Un tad nākamajā dienā sestdienos ir Zero Waste Challenge, kas ir arī tradīcija, notiek jau vairākus gadus, kas ir Baltijas profesionālo skolu pavāru komandu konkurs, kur, kā jau ne pirmo gadu, komanda strādā pēc principa pasniedzējs palīdz saviem diviem studentiem. Studenti gatavo pamatēdienu, pasniedzējs izmanto visus pārpalikumus, nu tas ir atgriezums, pārpalikumus, lai minimizētu atkritumus. Kā arī otro gadu mēs arī mēram elektrības patēriņu. Mēs ne tikai svēram pārtikas atkritumu pārpalikumus, kas ir palikuši pēc visām porcijām un tā, kas starp citu pagājušajā gadā bija ļoti maz, bija kaut kādi 120 grammi vienam, nu, tam labākam, kas tiešām labi strādāja, un pat tiem, kuriem nedaudz vairāk palika pāri, vienalga bija kaut kādi ap 400 grammiem, kas ir ļoti labi, jā. Un tad arī elektrības patēriņu mēs mēram. Šogad ir profesionālās iekārtas pavisam jaunas, tā kā viņi strādās ļoti, ļoti labās apstākļos. Un tad beigās apbalvošanas ceremonija, kas notiks ATU centrā sestdienas 7. Datumā 7. Vakarā 20 gada jubilēju, kur mēs svinēsim mūsu panākumus pavāru un kulinārijas attīstībā. Aicinam žurnālistus piebiedroties. Mums ir liels prieks katru reizi, ka jūs mums rakstat. Un nu, tādā, teiksim, varbūt ne labākajā gadā, bet nu, tomēr tā kulinārija attīstās, un mēs ļoti gribētu, lai cilvēki vairs nebrauc projām, lai būtu pilnas maiņas, lai būtu daudz darbinieku, un jūs varat mums ar to palīdzēt. Paldies par uzmanību! Paldies, Svetlana! Arī šogad būs plaša programma uz Gemus skatuves, un par to vairāk jums pastāsties Ieva Trēja. Lūdzu. Labdien! Labdien! Jā, vispirms lielais paldies izstāžu sabiedrībai BT1 par to, ka viņi mums ļauj piepildīt, es teiktu, mūsu ambīciju. Jums šogad būs ne tikai, es teiktu, liels stends kā kompānijai ar stāžu šajā Latvijas tirgu, bet mēs esam jau otro gadu pieteikušies organizēt Gemus skatuvi. Uz Gemus skatuves notiks trīs konkursi, katru dienu pa vienam. Pirmais konkurss piekdiena, 5. septembrī, būs kokteļu konkurss, kur galvenais organizators un iniciators ir Andris Reizenbergs. Kokteļu konkurss uzvarētājs brauks uz Parīzi decembrī, lai piedalītos finālā un sacenstos kopā ar citiem, es teiktu, savā ziņā jauniešiem līdz 27 gadu vecumam konkursā, un tas ir jau gadiem iestrādāt tradīcija, un ir vērts uz to tiekties, un mēs gaidām vēl daudzus pieteikumus. Pirmo reizi izstādes laikā notiks viesmīlības konkurss. Mēs viņu nosaucām par viesmīlības zvaigzni. Vienreiz mēs šādu mēģinājumu izdarījām, tā kā nav tā, ka mums galīgi nav pieredzes. To mēs darām kopā, veicam kopā ar restorānu biedrību, ar Jāni Jendzi un visiem aktīvistiem šajā biedrībā. Un pieci dalībnieki sacentīsies dažādās iemaņās
Un es vienkārši uzskatu, ka viesmīlības nozare, un tieši viesmīļi, ir tā aizmirstā Latvijas viesmīlības sadaļa, jo nekad neviens par viņiem nav īsti rūpējies, bet mēs ļoti labi apzināmies, ka restorānā pusi no veiksmes ir lielisks viesmīls. Un man ir liels prieks, ka patiešām ir ļoti labi un spēcīgi kandidāti pieteikušies šim konkursam. Un trešajā dienā, sestdienā, jau otro gadu mēs organizējam, mums ir liela pieredze šajā ziņā, bet otro gadu pēc kārtas mēs organizēsim kūku konkursu, kas saucās paauģu mantojums. Pagājušajā gadā bija 26 dalībnieki, ļoti liela interese, arī šogad jau ir pieteikušies 15 dalībnieki. Bet pieteikšanās līdz 30. augustam, kas nozīmē, ka būs vēl noteikti spēcīgi pieteikumi. Nav jābūt profesionālim, varbūt mājražotājs, entuziasts un tā tālāk. Bet ir jābūt stāstam par to, kāpēc es gatavoju šādu, tieši šādu kūku. Un tāpēc tas konkurss saucās paauģu mantojums. Mums ir lieliski atbalstītāji šogad, ļoti daudz mūsu piegādātāji ir nodrošinājuši ar lieliskām balvām. Katrs no dalībniekiem iegūs sev piemiņai vērtīgas balvas. Mēs arī aicinam jūs, nākiet, fotografējiet, rakstiet. Tas ir notikums Latvijas kulinārijas dzīvē. Tas, kas notiks uz mūsu skatuves. Paldies! Paldies, Ievai! Paldies restorānam Ferma, ka viņi mums šodien uzņem. Un ir viens svarīgs jautājums, kas ir mainījies, kopš ir Michelin zvaigzne? Un par to vairāk mums varēs pastāstīt šefpavāri Māris Astičs un Nils Ģēvela. Lūdzu! Labdien visiem! Es domāju, ka arī bez mikrofona es varētu... Diezgan skaļi arī izteikties, bet prieks jūs redzēt, prieks jūs uzņemt arī te pie mums. Tas, ko es laikam sākumā vairāk gribēju teikt, nu, ne tik daudz varbūt, kas ir mainījies, bet jautājums vispār, kas mainās un kas notiek un kāpēc mēs darbojamies un kāpēc mēs vēlamies darboties. Es vairāk laikam gribēju pat uzsvērt tieši šos rīkotos konkursus, cik viņi ir nozīmīgi un svarīgi un kā tad mainās komanda un iet uz priekšu. Diemžēl, bet tas tā ir realitāte. Ļoti daudz gadus atpakaļ es arī pats esmu startējis šais konkursos, bet neesmu ticis varbūt līdz tādiem sasniegumiem, kā to ir izdarījis man komanda. Bet ja komanda gatavojas konkursam, tad pavēlkās pilnīgi visi. Nav tā, ka tikai tur viens aiziet nostartē sakārtojas. Tad tas automātiski, pasakot, es gribu piedalīties konkursā, mainīsies pilnīgi visu uztveri gan pret produktiem, gan pret strādāšanu, attieksme, darba organizācija, kārtība. Un tad arī ir iespēja iegūt rezultātus, jo es teiktu, laikam, tāds pirmā atslēga, kad strādāju vēl Vecrīgas restorānos un tā, un tad, kad cepa, un tajā laikā bija modē visi tika atvest no ārzemēm, tad vietas viesas man arī pateica Argentīnas lielops ēdiešu Argentīnā, kas tev ir no teva paša produktiem no Latvijas, un es skatos uz viņu un saku, nekā. Tas nozīmē, ka tajā brīdī vienkārši saprotot mainās tā ideja, ejot uz konkursiem, piedaloties arī izstāde Rīga Food, gan izglītībā, gan arī es atceros savu pirmo iešanu kā students, kad man brīvprātīgā piespiedu kārtā visus turien gāja un tā uzreiz arī atmiņā paliek. Un visus šos daudzos gadus tas viss arī mainās. Un Michelins ir, protams, gods un lepnums, ka viņš ir Latvijā, tas ir ļoti forši, bet ne jau tas ir tas vienīgais iemesls, kāpēc vispār restorāni strādā un darbojās. Un es teiktu, ka mēs strādājam un darbojamies, lai klienti būtu priecīgi, lai mums pašiem būtu vēlme darboties, darīties. Un vienozīmīgi, lai tā pavārnīca diezgan bieži arī atrodās pie mums. Došu vārdu Nilu. Jā, paldies. Skaņš? Jā, skaņš. Es dzirdu. Prieks jūs izredzēt šādā lielā daudzumā. Es gribēju pateikt to, ka mums mēs šovasar nosvinējām 8 gadus Farmā. Mums bija dzimšanas diena. Tā kā restorāns ir ilgs gads, un mēs ceram ilgi kopā strādāt un sadarboties, lai vēl uz mums 8 nostrādātu. Un konkursu pieredze un Michelin pieredze bijusi ļoti interesanta. Man dzīve padarījusi daudz interesantāk. Ir iemesls celties no rītiem lielāks un darboties. Un, teiksim, katram ieteiktu pamēģināt pavāram jaunajam piedalīties. Un
sākumies, ko es gribu teikt? Par produktiem. Šodien mēs gatavosim Latvijā ražotas produktus. Tas ir nedaudz tāds ieskicējums no vienas ēdienkartes, kuru mēs tuvākajā laikā parādīsim plašākajai sabiedrībai. Un tur ir tādi interesanti produkti no Latvijas, lietas, ar kurām mēs teiksim tā, lepojamies, nedaudz savādāks koncepts. Tur, kā ir, varēsiet pagaršot. Paldies! Paldies Mārim, paldies Nilam, paldies Fermai. Bet mēs vēl nebeidzam, un tagad es gribētu aicināt priekšā Gemas pārstāvjus, kas tiešām nodemonstrēs, kā dzīvē gadās, un kāpēc ir viesmīlības zvaigzne šogad, un kāpēc ir kūku konkurss. Līdz mēs pastāstīsim par kūku, kas būs paredzēt jums. Jā, viens! Ārk, rāds! Ina, neapainojiet! Ina, lūdzu, piedod! Tas nebija tīši! Ina! Ārk, rāds! Piedošana visē! Bet labi, tas bija mūsu pārsteigums, tas bija, tā nebija īstā Ievas Rējas kūka, tulīt Ina Polišenko Gemma Šepar iznesīs īsto Ievas Rējas kūku. Šī ir pauž bandlēmā ģimenes recepte, ko pagatavoja Ina Polišenko Gemma Šepar. Šī ir tā īstā kūka. Paldies, Ina, ka tu pagatavoji šo kūku. Man tas šoreiz nebija iespējams, es biju komandējumā un nebija Rīgā. Un mēs esam šo kūku ar viņu kopā darinājuši. Bet kāpēc es par to gribētu pastāstīt? Es pieminēju konkursu, kūku konkursu paaudžu mantojumus. Un šī kūka ir īsts paaudžu mantojums. Un tas stāsts ir sekojošs. Man dzīvo vecmāmiņai māsa Amerikā. Un viņa sūtīja savus receptus no Amerikas. Kūku atsūta apgāstu ārlo kūku. Mana mamma šo kūku pārvērta par torti, liekot vairākās kaltās, liekot dzērveņu ievārījumu, pievienojot putukrēmu un tā tālāk un tā projām ābolīšus. Tieši tā kā, es teiktu, padomu laikos tas bija iespējams. Bet tad es nolēmu, ka es īsti negribu ēst miltus, un es šo kūku pārvērtu par biskvītu ar mandeļu miltiem. Pagaidām man nav izdevies aizviet to cukuru, par to es arī priecātos. Bet šī kūka ir vēl papildināta ar maskarponu sieru. Un tādā veidā, kas veidojās tas stāsts. Un apmēram šādus stāstus mēs vēlamies dzirdēt sestdienu no mūsu, jā, tas ir nākamajā sestdienā no dalībniekiem, par to, kā ir veidojušās viņu receptes, kādā veidā viņi ir tās atraduši un padarījuši par savējām, par dzimtas receptēm. Tā, es ceru, ka jums viņa garšos. Tā ir apgāsta ābola kūka. Nav viegli. Jā, Ina, tur ir. Jā, un nu jā, tas ir viens no piemēriem, kā rodās stāsti, un tas ir manējais stāsts. Paldies! Paldies!